bieži vien jāizmantoja, bieži vien laika apstākļi nav īpaši labi. Pa cik ļoti viņš atšķirās no standarta, nu teiksim motors? Nu ir, motors ir oriģināls 4.2, nu tikai visi pārjaukti, visi pa jaunam ir. Šitas panelis visi ir oriģināli, šitas ir pārveidots, te nāca bardečoks, līdz toties salīk drošinātāji kastes, teratripa. Nu, problēma tā vieta, tie piestūļi atstāvot, atsimis reizēm vai kāds slēdzi vai kaut ko pielikt klāt, ka īstenībā to vietu nevar atrast, jo vienkārši jau ir. Te ir masas slēdzes pievienos, čoks, apkurs sistēmai, siltāks, augstāks, papildus ventilātori. Skatās 260 dzigspēku. Tas ir pēc Angļu mērījumiem, kas bija tajā laikā. Pa lielam tie varētu būt 200. Bet tā mašīna 500 kaut kādu ātrumu līdz 200 uzņem ļoti ātri. Cik liels griezes moments vilku, bet tur... Es papriemu skatās, ka jāiet 250. Vadāmība no sākuma ir tā jocīga, jo tā mašīna sanāk uz sēdi ļoti uzreiz griezē riteņa. Tā priekš ļoti gara, līdz ar to ir tādi, viņi stūrējās, nu, palielam jāpierod. Jā, jo tajā laikā, kad viņi iznāca, tad viņš bija jaudīgāks par visiem Ferrari un arī lētāks tenī pašā laikā. Jā, nu to jaudīju uzspīlējuši, tā jau tie 260, noteikti nav zirgspēja, ka tie ir 200 kaut kādi. Vadāmuma ziņā, noteikti viņi nebija labākā mašīna, tas ir absolūti skaidrs. Lielam priekš kalniem vislabākais ir, tā kā bija pirmais Golfs, Mini, tāda veida mašīnas.